Svētdien. Svētdien. Tā. Tam ir pišķi nepatējis. Un tīram. Ir labāk. Jā, varbūt tas. Svētdien. Tāpēc izmēs kāds datums. 26. februārs. Var teikt 12. 12. Vakar, kad beju uzēsiet picu. Es esmu šodien divas picas. Vakar tu mīkli uztaisīt, gribēju vakarā uztaisīt, bet bija slinkums taisīt. Bija slinkums, ne, tagad es tagad pamodos, esmu tā padzēršu kafijas jau vairākas. Tad kafija izdzēr tevi. Jā, man vēl nav izdzērt. Izdzēru vairākas kafijas. Un taisīšu divas picas, viena ar salami. Nu, bija salami. Pagriez, nu, viņi īpaši pa 10 eiro kilogramā topo. Tāda, kas ir nopiek, tā kaut kāda gabaliņa, bišķi nugriezt, kaut kāda nav īpaši garša, bet, nu, picē derēs. Picē derēs. Es domāju, ka viņa būs stiprāk garša, bet, nu, iekšā. Un sirs, kas man jau stāv. Tiek un sirs, ir tāds sirs, trikāds krievijas sirs. Šeit ir miksts ar 7 eiro kilogramā. Tas ir gribam, principā 2 eiro. Tā. Ols, kas ir sešpaka. Kurš kaut ko, nezinu, kāpēc nepatojās. Es nezinu, kāpēc viņas nepatojās. Man nepatojuši tās ols. Es nezinu, kāpēc tas ir Baltika ols, kā visi klases šķiras. Nezinu, kas ir iekšā. Tās būs ols iekšā. Tās, šeit ir krēms. Biespiens. Es taisīšu vienu picu ar salāmi, otra būs, man būs veģitārā. Biespiens, tur sīpoli, ķiploki, šitas es gribu salikt, pamēģināt piespiedināt to tomātās pārslas, salikt tikšā kā viņas, es gribētu sabērt tomātu pārslas, pēc tam sataisīt šito krēmu ar biespienu, bišķi krēmu, biespienu. Uzlikt biespienu, visu tur bišķi pielikt klāt, varbūt ķimenes, pat ķimenes varētu, jā, varētu pat ķimenes pielikt. Redzēsim, pielikt ķimenes, sāli, nu sāļā pica, tas jau būs rausas pīraks, bija pīraks, nebūt, nu tāds, tas saldēs, ne, saldēs nebūt, būs normāli sāļā pica, bet veģitārā. Papīris, nugriezīšu citu, un ka šis jau ir sūdīts, nugriezīšu citu papīru. Es jau kāds 8 reizes lietots ir, divi papīri, 8 jau ļoti daudz reizes lietots. Tā, tas jādara, tā. Te mēs izbram miltus. Tā, es apenēs te, bet labi būs labi. Tā. Divas picas es garies taisīt trīs, bet vai plānās sanāk. Es esmu arī četras varu taisīt uz tās mīklas, četras arī esmu taisīt. Bet četras tas ir ļoti, nu, viņas ir ļoti plāniņas. Bet ne, ļoti ātri saprāt ar to. Grūti rulējās. Tā, tā mēs matam. Tā. Ok. Pirmo mēģināšu izcept biespienu. Biespienu. Es mēģināšu visu tur biespienu, vienkārši man bija interesants, vai varbūt tās, tad uzreiz varēšu varēsim pateikt, tas vērtējums. Veģitārā pica ir iespējama, vai tikai, protams, būs arī virs to sirs. Es gribu taisīt diezgan lielu. Tā, papīrs, līmums, nē, tas vajadzīgs. Papīrs. Vēl bišķi tāds turišs. Tā. Iztāst normāli. Tā, veģitārā pica. Tā, un tur līpa. Ok, veģitārā pica, tā. Pani ir, to mēs mums malā, papīrs malā. Tā, es pani esmu notīrējis. Labi, tā. Kaut kāda minūte, klap, tam ir pusmīs. Tā, es tos paši likšu papīru. Būs 10. reizi. Saģot.
ievākam te. Tā kā pa vīdi ir. Ok. Ziet pāri stūriem te. Te ir pāri stūriem te tā. Ok. Un te ir pāri stūri. Ok. Te tā pāri stūri. Nebaidamies. Te lai gaidā apakšā tas viss nelīst. Jo viņa būs tā veģetārā būs ļoti mitra. Es domāju. Tā. Kā tā, tagad mēs pašam tā. Blender vajadzētu. Tā. Un beidzis tur neaizskatsies. Pagadinātājs tur nav. Nav pagadinātājs pagadinātājs. Mājās. Tā, pagadinātājs kaut kā ir. Tā mēs viņu paņemsim. Tā, pagadinātājs. Lai visi ir vienā fonā, visi ir. Trauki. Mērcējās. Tā. Šeit ir visi šitie. Faktori labs tur. Nazīts. Vienkārši tev vēl redzēt blender. Nu, tu šitie saulē. Au. Tā. Kas ar to garnēm? Kas tur gribēja garnēt? Es pat īsti nezinu. Es nezinu, kā viņu garnēt. Tā, izdomāsim. Tā, tur ir tas vilka bišķi savā. To pēc izmantosim. Tā, te ir dēlītis. Tā, es domāju, ka vajadzētu kečupu uzlikt tāpat tās vegetāra picē. Nu, bez kečupu, bez picas. Tā, es domāju, ka šis būtu ceļot. Tā. Tas ir, tā. Šis ir tīrs eksperiments. Šis tīrs eksperiments. Šito bērniem bīstam atkārtot. Tā. Ok. Tā. Tā. Redziet, te ir. Te ir šitā. Te skaidrs, te tā ir. Labi. Tā, tas ir labi. Tā, man jums kaut kā karotīt. Vien nav, glāzīt man nav. Nā, glāzīt maz glāz. Analogs te. Tā, tā. Man ir šitāds sausās. Es ikvieši izmantošu sausās visādas pīņi izmantošu. Tas šitās sausās pārsas tomātu. Es paminēšu ar sausajiem bariem, kas ar sauso, kas te ir, vai pa kaut kas sanāk. Es šitā, nu, šitā būs tāda eksperimentālā, ko var, vai var pīt uztaisīt no kaut kādiem produktiem, kas ir kaltēti. Kaltēti, kaut kas tas sanāk. Šit, nu, vispār tā doma, viģitārā, bet, nu, kaltētām viģitāriem. Nē, nu, tā, tas viens. Tā, te man ir kiploki. Kiploki pārši. Nē, bišķi. Tā, bišķi kiploki pārslas. Šitas ir, nu, tā, jau tās ir vēl vairāk. Ja es pīcu viņus lūdīgi šitā patās visu, bez nekādu pārklājumu, viņus viss sadegs. Tā, ok, forši. Tā pārslas ir, es nezinu, pētersiļs. Domāju, kas ir origo, viņi iziet to vispār, es nezinu, kas par. Vai kā lietot arī, es nezinu, es man esmu nopircis, bet kur lietot, es nezinu. Bišķi kliks marigo. Tā, lai būtu. Tā. Atradzi, kur ir
Man ir čili, pipari, smoki. Un tas ir veģitārās taču, jā. Čili, pipari. Tā sēkliņas tāds, bet un tiek tas. Un pats sarkanā būs, jā. Kas jau mums vēl sarkans ir. Tā. Ok. Tā, es tev olu samalšu vienu. Samalt viss ar biespienu, viss. Tā, biespienas ir. Tā ir krēms. Es nezinu, kā to visu pasaku. Tā, olu, tā, paņemsim olu. Es paņemšu trīs olu filtru. Tā ir trīs olas, būs tikai, nē, divi, nē, nu trīs olas. Nē, vienu olu, nē, vienu olu, tā ir vienu olu. Vai par nemaisīšu tajā blenderē? Nē, es samaisīšu blenderē. Tā, vienu olu. Nē, divas olas, mums ir trie. Tā, divas olas. Tā. Mēs uzreiz šeit pieliekam kurkumu. Nē, savus. Pieliekam kurkumu. Kurkumu. Tā, kurkumu. Sāli. Tā, ka mums tikai aizskatsēsies. Tā, būs vēnē, kur aizskatsēs. Šis lēdzās. Ok. Devai. Ķimenes. Šitas jāsam. Tā, šitas apgledrēšu. Ko tiek tas vāsišu? Tā. Skatāmies, kas tur cik tur daudz sanāk. Es nezinu, kas tur būs. Man nav ne jausmas, kas tur sanāk. Man nav jausmas. Un tagad liešu visu, visam šitam visam. Un šitā redz, tā. Un uzlējām visu. Tur līdz ar galiem, līdz ar man palīt. Labi, šis lai paliek tā, Es nelīkšu iekšā, lai šo sadēk. Mīz. Tā. Ok, viss tu tīrs. Tā. Kas tas tur sanāks man jāsmēr? Tā, ir tā. Tā. Es paņemšu, ko mēs iekšā. Kurāt? Virsū, lai būtu zaļs. Nu, kā kisīs ir. Es izies smukāk. Tāds zaļums saliekam virsū, pa virsū. Pētisiļas, tie ir pētisiļi. Tā, pētisiļi. Pietrisiļ. Kur vēl varētu uzlikt visu sūtu? Tāds zaļums tā. Tāds, es nezinu, kāpēc uzlabu. Tā. Tā, pietrisiļs. Tā.
Orego. Ļoti maz. Ļoti maz. Ļoti. Ļoti maz oregano. Viņam ļoti stipri garš. Tā, viss. Tā, tad būtu. Tā. Vegetārā, vegetārā. Ā, es pēc vegetārās sagriezu šo mazo gabaliņu. Sīru. Tā, tā sīru. Un sīru bija uzlikšu šo sīru virsū. Lai būtu sīrs. Tā tā skatītos pizza. Ja neuzliek, tas ir plāsens. Ja tu, bet ja uzliks sīrus, tad tā jau pizza. Tā, šo mazo gabaliņu. Tā. Tā, kur man te ir tas šķīvis. O, tad būtu paik lielais. Nā, bija kudrīs. Jā, itās tā izmaskāsim. Tā. Viņš ir miksts diezgan. Miksts diezgan. Miksts, tā. Protams. Klasiko šķīviķi. Biešrīju. Ok, viņš tāds turpoši. Ok. Nezinu, kas tas sanāks. Nav nejaus. Nu, būs kāds jātāp, kad 20 minūtes jācep obligāti. 10 minūtēm neizcepsies. Tā. Vegetārā pizza. Tā. Es domāju, ka tik daudz. Tā. Jā. Nezinu, kas tas ir, ko es tas izdomājis. Varbūt tas būs jaunais latviešu nacionālās ēdienas. Bispiena pizza. Citādi, bispiena pizza, bispiena pizza. Tur ir vienkārši bispiens klāt. Bispiena pizza. Protams, ka viss te tās, var te visos sīpo. O, oh, es gribēju sīpols kaut kur ielikt apšu. Aizmišs, aizmišs, labi ir. Es gribēju savus sīpols, bet aizmirsu. Es gribēju kaut ko izmēģināt. Kāds viss pasākums. Labi. Būs vairāk ķiplok un tā. Tā. Ok. Šo daudz sirs tas izstās. Bišķiņš iegrims tajā visā pasākumā. Viss tās, ja tagad ēda, tur, kur jau būs, es domāju, ka izceps, tā vispār būs divkāršie gēdams. Tā. Vajag kaut ko melnu uzbērt. Labūt melns viņš savu. Kur vajag melnu uzbērt? Viņš balns. Ā! Jā, izdomāju. Es šito piparu jūsu sals. Šis būs baigi piparotais. Nu, ko darīs? Pipar, nu, kā piparotais. Piparots, biskvit. Dor, pizza. Tā. Es pafilmējās. Es vesels 19 minūtes taisīšu tur. Tas daudz. Tā. Tam viņš nulī. Viss iešam pie tā. Tā, tā. Tā, pieliek. Šrasni. Iešu. Iešu. Ah, tā. Es ieliku cepišrasni. Cepišrasni ieliku. Ir 10 minūtes pār 12. Es domāju, pusē jāņem ārā. Pusē jāņem ārā. Pa to laiku es sagatavošu izrūlēšu picu, otro, parasto salāmi. Un es domāju, ka tur tas būs ātri. Tā, man vēl 8 minūtes jācep pēc domas. Nē, pēc šos, kas izpār tur izstās.
Smuki izstādi. Piepūtās viss. Super. Jā, piepūtās viss. Un nevajadzīt pa piepūstīt, bet labi ir. Tā vairs nebūs pits, bet labi ir pupmīs. Pagaidīs, kamēr jau nukratīsies tas viss pasaukums. Labi ir. Tā, es teiktu tā, šito es papīru uzlikju. Papīru. Jā, papīru dēļ. Izgrīz. Tur bišķi. Tā, tas ir tā. Te sirs es agriezt sevi. Griez sirs. Tā, es patīk pildīm taisīt. Bišķi ūdeni jāizlikas. Vekas tā. Tā, man pēdējais jau. Es paņemu vienu logu pēdējo. Ne, man vispār vēl logu, bet tā, nu, paciņas. Sešpā. Divreiz griezus. Tā, vienu logu pietiks. Es visu krēmu, kas te man ir, paliku pāri. Es reiz. Ieliku šikšu. Tā. Tā. Ok. Man īpās tu krēku varētu. Tā. Es gribu tur pielikt klāt zaļums kaut kādas. Davai mēs, es dīles pielikšu klāt. Viņš tūlītas. Lielais kaut kāds. Lielītas. Tā. Kaut kāds. Ir. Kurkum. Viņš smukāks izstās. Ok. Pišķi, pišķi. Jā. Asā. Paprika. Bet saksim pipa krēmēs. Protīt. Ok. Tā. Kur varētu mēs zaļumiem pielikt klāt? Kas man te ir? Tā. Davai es pielikšu klāt. A, dīlēm varu pitiks apatās. Davai dīlēm pitiks. Lai pitiks ar dīlēm būs. Labi. Tā. Ā, sālu jau tas ir. Tā. Mēģināšu liekt jūs. Tas ir tas, sagatavos tā. Nākamies, kas mēs iesagatavos. Salāmi! Salāmi jāsagriež. Salāmi jāsagriež. Tā, kur arī. Redzēt. Jā, vēl. Ai! Tā, un es tādā panašu ķirities grīzīšu. Jo es tāds, kad tās desas ņem, viņas baigi mīkstās, viņas nevis sagriezt. Plānās ķirities. Es gribu tādās plānās ķirities. Pirms divām picām te salāmi būs pa maz. Te ir 200 gramu. Tam nedzinu. Te ir mazāk. 150 gramu. Tā. Tas ir sagriezis. Un es arī mēģināšu visādi sauso to. Kas saucās? Ok. Jā, šo patīk. Jā, tā. Jā. Man jau. Un viss mērķis, kurš ir apā pēd, un palika viens gruķīts. Un viens maz gruķīts. Tā. Ūdien. Jā, ūdien es taš, būtu tā pakaļņā, būtu. O. Grįžam. Kurkyt. Tā. Tā, aš grįžtis būtų kod bus la. Tā. Tas atatā kod lapiņ. Tu mes tā palietam. Smaržoju jau labi. Nezinu, kas tad būs. Varbūt tās bišķi ilgāk pacepšu. Izstāst, ka vēl vajag. Tā. Tā. Tā, ko vēl vajadzētu? Tā.
šitā būs tomātu pārslas. Viens. Tā. Čili pipari. Divi. Man ir vēl bija pārsiņa kaut kā. Vēl kaut ko, lai neaizmirstu. Man bija kaut ko šitie ķiploki. Ko es noliku? Es neredzu. Ko es esmu? Es esmu ķiploks, tu taisi? Ai, kur ir ķiploki? Pakar, ķiploki. Tā. Un. Tomēr pārstas var iebrāt tiešām jāpēc lāk. Un te ir sīko, tāda sīko, saucēt, ko tibēs, neaizmirši, tikuši tad aizmirsīšu. Tā, tas, kas vēl tev vajadzīgs, kas vēl vajadzīgs. Tā, tomēr pastira, tomēr pastira, tomēr pasta, tomēr pasta, to neaiz, tā, tomēr pasta. Tā, kas vēl vajadzīgs, kaut ko vēl, kaut ko aizmirs. Lagas viss. Tā. Kā iztās tur? Iztās pasiešos. Nē, vai vajag izcepas. Nu tā. Saka, es domāju, es vēl pacepšu vēl kādas 5 minūtes. 6, nu varbūt tās... Varbūt visu pusstundu cept. Nezinu. Davai, es pizdomāšu. Es izdomāju, tagad tieši 2 minūtes pagāju. Tieši tagad ir 20 minūtes. 20 minūtes. Un tad pat, nu, es izņemšu, pateikšu vispār, varbūt, ka vairāk jācep vai mazāk. Kur man ir cimdi tikai? Ak, ir cimdi. Es ņemu šāru. 20 minūtes, es domāju, ka... Pēc raušiem braugu mīklā varbūt pamāst, bet es domāju, ka... Man ir apdirds, ja viņš ir apdirds rūdi. Jā, 20 minūtes, es jau tas maksimums varēja pat mazā. Visās ir rauši, viss kā pits. Tā. Davai. Nenāk ar. Davai mēs. Ok. Super. Super. Jā, apdits. Brūns. Vai? Jā, tā es palik, redzēju. Tad tāds apdits jau ir. Vai? Pirš paņemšu kameru. Ķibits sēž. O. Redzēju kāds. Apdedzis. Nē, tas iztās jau labi. Viss brūns ir, ko viss mal. 20 minūtes ir tik. Nevajag vairāk, nevajag vairāk, bet pat mazā. Tā. Es šito, tā. Es šito bišķi paliktēju uz priekšu. Viņa bišķi mīksta tāda visa, protams. Un kā jau paredz, nu, tas pildīgs taču tur ir. Tā, papīrs jau tepakšā ir. Okei, okay, te visu dzimu. Liņa jau visu veidojas. Super. Ideāļņiks. Tā. Gurnējums. Es esmu gurnējumu. Tur bišķi, ka te es pasaulišu žaukšu. Gurnējumā. Tā. Ņemam to pašu kečupu. Tas ir kečups. Viņš šķidumā. Okei. Okay. Tā kečups. Okei. Okay. Ketiks patik. Es visu skatīšu. Baigi maz te ir. Būs pa daudz, būt tas. Ah, būs pa daudz. Nevajadzēja tik daudz. Bet labi, pēc. Tā. Tā, ka man pildīja tā, kas... Ok. Nē, nu varbūt tas izmeris. Tā plānā kārta.
Nē, nevajadzēja tik daudz. Plānā kārtā. Mēs tas sīpols liksim ķiplokas gaļu. Arī mazāk, kad ir pēc pa daudz. Pārcentos. Tā, ka ir. Tā. Tā. Un tagad šitos salāmi laikam visu. Tā, pasmēs. Tur es par daudz. Tā. Tā. Šobrīd tas nepietiks. Jā, būs tā, būt kā būs. Tā. Tā. Tā šitā. Tā, tā, o, nesmitis kā pišķi. Tā, lai, tā, viņa tā pišķi. Nav tāda. Viņš kāpēc kā tā. Kur tieši? Kur tieši sakrat? Dabūnš tā. Tā. Un tam kur tieši te. Kur tieši. Tā. Šitā nebūs baigā mitrās. Nu tās tādas... Sulīgās pīcis, tā. Sulīgās pīcis. Ok, tā. Tagad ir pārstas. Laikam visu. Šitās pārstas. Kuram te visu. Kā viņas ir garšo, es nezinu. Vai viņas vērtas? Es domāju, jo labi, būs es nupirkšu vēl, ja neko, ne, tie pat daudz sabēr. Tā, tā, te. Tā. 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 Tā, malām pavieki pieliekam tur. Tā. Un es diezgan daudz sabēr, zē. Diezgan daudz. Un es... Šo būs pat daudz. Tā. Tā, ok. Palsiņu liek visu, visu. Ā, es ar šķili uzbriešu pēdējos visu. Uz tā visu, un tad visu ir. Un tā izdriešu. To. Te mēs. Un tas ir ķiploks sausais. Tas salāmi vairs neredzu. Diezgan daudz mēs sīpās. Tā. Tā, ja redzētu. Redzētu šito bišķi. Tā. Tā ir tikai krējums. Diezgan viss nuklājas tā. Tā ir. Tas ir diezgan vēl. Es tā bišķi pabalkošu. Tā. Tā nolicināšu. Teik, te ir iet apakšā. Te pats ir bišķi uz augšu. Galvenais, lai nepaiet apakšā. Viņš tur smirdēs, pietiks. Melns paliks.
Un tā, un varbūt tas uz to pusi līmenis nav. Bišķi tā vāniņa uz to pusi jāpaceļ. Ok. Davai, paceļšu. Pilšu karotu pušu. O, super. Tā. Tagad čili pipar. Pavirs tās listās. Lai mums nevajagas. Tā. Ok, pietiks arī. Pietiks. Un sirs. Sirs. Un sirs. Tā. Tā. Tā viss maliņi te tā ir. Grasīla. Es domāju, kāds 15 minūtes, 7 vairāk. Jo uzdevies, ka tas ir 20 minūtes, es jau pat daudz. Tā. Skatījums. Tā, saprat, man baterija beidzās 10% tikai. Baterija. Tā. Iešu pēc tam uz... Kā iešaušas, iešu. Iešu. Tā. Es domāju, ka būs pārniecis uz. Jā, pārniecis uz. Tā. Es tur. Tur. Tā. Tā. Tur. Tas tur nekrīt parot pie zemes. Šo ar tikšu. Super. Tā. Iešāva. Tieši pienosies šaušārā. O, domāju, fuj, nu, šaušārā. Es ņemšu ārā, ņemšu ārā. Ārā, skaists laiks. Ne, tagad ir saule, vairs nespīt. Tas ir tiem, tur ir pirmie 10 grādi rādē. Bet tik daudz nav. 5 grādi, 5 grādi. Ārā plus 5 grādi. Skaists laiks. Un es eju lādēt telefonu. Jo, jā, es neuzlādīšu, es nevarēšu filmēt tālāk. Tā, baigi saule spīd. Tā, jā, piņemu saknā. Patiņa. Tā, 15 minūtes pagājuši. 15 minūtes pagājuši, es domāju, ka varētu ņemt ārā. Super, tā, slēdzam ārā. Un, ok. Normāli, brūna maliņa, 15 minūtes viss. Bet te ir tikai tāda. Tā. Tā, mēs skaužam uzreiz te lejā. Kāds viss izstās. Tā, te karsts viss ir. Tā, mēs izmetīsim ārā. Tā, tā, tā. O, super. Pipūtusies. Paika karstā. Es pamēģināju vegetāro pizzu. Un tāds specifisks garš. Viņi stās šitādi izstās. Maliņi. Tāda maliņa izstās. Tā ir tāda iekšā. Šitā izstās tikai tāda pat. Labi, nugriezīšu. Viņa kas tikai. Lai bišķi padzīst. Lai bišķi padzīst. Un tad sagriezīšu. Tā ir bišķi padzīst, kad mirklī tad viņa labāk griežās. Kast pārāk tad. Bet nu, izstās būs labi. Tie... Desē ko ārā. Te arī kaut kā sārā. Nē, nē, jenugriežu. Jenugriežu. Es gribu viņi tādā es jau apēt trīs gabaliņas. Es gribu gaļu. Tā. Tur man te. Tad nu būtu šaurnes. Tā. Ok.
mazi gabaliņi. Iztās šitā. Ar šitā. Bet viņa karsta. Es rokās nepaņemtu. Tā iztās. Tā biez pica iztās. Tā biez. Man kāds specifisks smarži tai tam tās pārslas. Viņas tādas, kad visi viņi tāds skābens ir. Tāds tas tās tās tomāt pasta, tāds, tā, ir tāds skābens, tā liekas, tā kā gurķīti būtu līdz klāts. Nu, tāda garša. Tāda gurķīts ir nav līdz klāts. Šitā mīlu līdz gurķīts, tad nevarēs saprast. Un tā, bet tikai grīžās normāli. Turās ar normāli. Grīžās vienkārši baigi karstais. Karstais, ļoti karsts. Nu, grīžās normāli, te ļoti ļoti plāniņi, tā kārti mīkliņi un tā. Es domāju, ka būs labi. Būs ļoti labi. Un arī skaists laiks. Tā, pirmdienas rīts, es ka kafīti taisu. Redziet, es neesmu apēdis picu. Es varu, ka man kas ir neapēdiši. Nu, tomēr tās garš, tās salsās garšvielas, specifiksnes ļoti maz jālieto. Es pārcentos. Pārcentos. Un grūti apēst to, ar salami es apēdu visu. Viss pīc, bišķi to bišķi iekšā, bet, nu, es neietišu. Bet, vai, ja dabīgās liek, tad varēst. Dabīgās, bet tās sausas, tas ir tā. Šitās, kas ir tās pasas. Viņas tāds skābs, tāds iekšā specifiski garš. Jo specifiski garš. Tā kā. Lietojiet dabīgās izevīles. Bija piebilst. Dabīgi, bet nu, tās arī bija dabīgās. Svaigas izvēles. Tikai svaigas izvēles. Es precizēju. Tikai svaigas izvēles. Tad viss ok. Tad garšos. Un tā. Ok. Visiem labu.